Žēlstība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vienā teikumā no jaunās derības. Un tie ir vārdi no apustuļa Pāvila vēstules Filipiešiem pirmās nodaļas, kur sestajā pantā, kas ir arī šīs dienas lozunga teksts, mēs lasam. Pāvils raksta. Es paļaujos uz to, ka Dievs, kas pie jums iesāka labo darbu, to pabeigs līdz Jēzus Kristus dienai. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tev lūdzam, ka Tavs gars mūsu sirdis un prātus apgaismo, ka mēs varam uzņemt sevī to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība. Un dzīvība. Āmen. Aizvadītajā svētdienā mēs mūsu draudzē noturējām kapusvētkus. Un tādi pieturas punkti ir ļoti svarīgi, lai pārdomātu lielos un mums visiem ļoti svarīgos jautājumus, kas saistās ar cilvēka dzīves, jēgu un robežām. Un droši vien es nepateikšu neko īpaši jaunu, sakot, ka cilvēka dzīves patieso vērtību, lielumu un jēgu ļoti bieži nemaz nav iespējams ieraudzīt, paliekot tikai pie tā laika posma, ko iezīmē piedzimšanas un nāves brīdis. Kā jebkura lieta, starp citu, jebkura lieta, kas ir izrauta no konteksta, jebkura mehānisma, atsevišķa detaļa, tāpat arī cilvēka dzīve bez lielākā mēroga bieži vien liekas dīvaina, ļoti neparasta, brīžiem arī tukša. Jo, redziet, ja mēs izņemam no kopuma un lieluma kādu vienu atsevišķu detaļu, tad skatoties tikai uz to, mēs bieži vien daudz ko neredzam. Nu, ja nu var būt, šī detaļa ir izdevusies pati par sevi, kāda ļoti skaista, labi nostrādāta, nu, tad mēs varam to pašu par sevi novērtēt kā tādu dekoratīvu, tādu skaistuma elementu. Tā vienkārši ir skaista. Nu, līdzīgi kā, piemēram, vecs pulkstens tiek turēts uz skapja malas, kaut arī sen vairs neiet un laiku nerāda, bet nu, tam ir tāds savs šarms. Nu, tā varētu meklēt arī cilvēka dzīves jēgu, skatīties uz cilvēku kā uz tādu dekoratīvu izgreznojumu šai pasaulē, kas pats vienkārši ar savu klātbūtni šo pasauli dara gaišāku. Bet, protams, ja mēs tā ieskatāmies spogulī un esam kaut nedaudz godīgi pret sevi, tad ar to dekoratīvo mūsu dzīves jēgu, izdaiļojošo jēgu mums ir diezgan grūti. Un līdz ar to mūsu dzīves jēgu mēs meklējam kaut kur pavisam citur. Nevis tajā, ka esam vienkārši skaisti un izgreznojam pasauli. Bet ar to, ka mēs mēģinam saprast, kas ir mūsu vieta, kādā daudz lielākā mērogā. Vai manai dzīvei ir kāda jēga un nozīme, kāds uzdevums šai pasaulē. Un te nu vienīgi šis veselums ir tas, kas mums var lietas paskaidrot un piešķirt nozīmi detaļām. Un līdz ar to tas jautājums ir, kas ir tas dzīves mērogs, kurā mēs varam sākt saprast mūsu dzīves jēgu. Un šeit apustulis Pāvils runā par divām svarīgām, bet varbūt pirmajā brīdī mums neskaidrām lietām. Viņš runā par Dieva darbu, kurš esot mūsos kādreiz iesācies vai iesākts. Un tad viņš runā par Kristus dienu, līdz kurai šis darbs tikšot pabeigts. Par ko iet runa? No apostols Pāvils mums atgādina to, ko mēs redzam un zinām, ka Dievs šo pasauli nav radījis sastingušu un uzreiz gatavu,
nu, kā tādu nevainojamu kristālu, kurā katrs atoms ir savā vietā, viss ir perfekti, un līdz ar to jebkura pārmaiņa nozīmē defektu un kļūdu. Nē, nē. Dievs rada šo pasauli neparastā pakāpeniskā procesā, kurš ļoti lēnām tiecas pretī savam piepildījumam, tam lielajam mērķim, kādēļ Dievs to dara. Un šo lielo mērķi apustuls Pāvils sauc par Kristus dienu. Kristus diena ir brīdis, kad viss, kas pasaulē kādreiz ir bijis, viss, kas šajā pasaulē ir noticis, tur beigās atrodi savu vietu. Un līdz ar to arī savu nozīmi, un līdz ar to arī savu uzslavu vai algu no Dieva. Jo Kristus ir Dieva mīlestības un dziedināšanas zīme. Un Kristus diena nozīmē, ka beidzot viss ir dziedināts un atrada savu vietu. Apostols Pāvils grib sacīt, ka reiz, tad, kad pasaules vēstures gaita būs sasniegusi savu piepildījumu, mēs varēsim ar tādu lielu pārsteigumu sacīt un konstatēt, ka šī pasaule, kuru Dievs ir veidojis, ir izdevusies laba. Tā ir ļoti krāšņa. Bet, lai tā varētu tāda būt, ir bijis nepieciešams pilnīgi viss, kas līdz tam ir noticis. Pilnīgi viss notikušais iegūs Dieva piedošanu un vietu viņa valstībā. Ja kaut viena lieta būtu notikusi citāda, ja kaut viens cilvēks šajā pasaulē nebūtu dzīvojis, ja kaut viena mūsu dzīves diena būtu bijusi citāda, pasaule nebūtu tāda, kāda tā ir šobrīd, šajā lielajā, lielajā noslēgumā. Un redziet, tieši šis skats no beigām, ja tā drīkst teikt. Apustulim ļauj ar citām acīm uzlūkot cilvēka dzīvi šobrīd. Viņš saka, mēs dzīvojam pasaulē, kurā ļoti daudzas lietas ir nepilnīgas un nepabeigtas. Šajā pasaulē ir daudz ciešanu, daudz sāpju, jo pasaule nav gatava. Vēl vairāk mums ir jāsaprot to, mīļie, ka ļoti daudzas svarīgas lietas un ļoti unikāli cilvēki vēl nemaz nav piedzimuši un parādījušies uz pasaules skatuves. Nu, kā tad mēs gribam cerēt, ka šī pasaule būs laba? Un tomēr, mēs esam daļa no kāda viena procesa. Un šajā procesā katra cilvēka dzīve ir kā viens jauns posms šajā Dieva darbā. Caur katru cilvēku Dievu šajā pasaulē izdara kaut ko jaunu. Katra dzīve ir kā jauns iesākums, caur kuru top kaut kas neatkārtojams un ārkārtīgi svarīgs. Gan cilvēkam pašam, protams, gan arī visai pasaules nākotnē. Un tas Dieva darbs, kas mūsos ir iesācies un par kuru Pāvils runā, tas nesaistās ar kādu mūsu ticību vai kaut kādiem konkrētiem labiem darbiem. Tas nav tā, ka līdz zināmam posmam Dievs nedarbojas un tad pēkšņi viņš sāk darboties pie cilvēka. Tas Dieva darbs, kas ir visa pamatā, sākas ar to brīdi un patiesībā vēl pirms tā brīža, kad mēs šajā pasaulē esam piedzimuši un radušies. Un tieši šo lietu ir ļoti svarīgi mums visiem skaidri pamanīt, ka pasaule nesākas ar mums, un tā arī nebeidzas ar mums. Un ja reiz cilvēks šajā pasaulē ir radies, ja visas lietas ir tā līdz šim izveidojušās, ka cilvēks var tapt, ja viņš reiz ir piedzimis, ja viņš ir ienācis šai pasaulē, notiek ļoti neparasta lieta. Viņš uz mūžīgiem laikiem, uz mūžīgiem laikiem kļūst līdzdalīgs šīs pasaules tālākajos likteņos.
Viņš kļūst par neatņemamu pasaules un mūžības sastāvdaļu. Jo tad, kad mēs esam nodzīvojuši kaut vienu vienīgu savu mūža dienu, tā uz mūžīgiem laikiem tiek ierakstīta Dieva un pasaules atmiņā tāda, kāda tā ir bijusi. Nekas to nevar izdzēst, atcelt vai izmainīt. Jā, mēs varam pierakstīt citu turpinājumu, mazliet pamainīt šīs mūsu nodzīvotās dienas nozīmi. Bet fakts, ka mēs esam dzīvojuši, tas ir mūžīgs. Tam ir mūžības raksturs Dievu priekšā. Tad ko Pāvils grib mums teikt? Viņš saka, ka cilvēka dzīve starp piedzimšanu un nāvi. Ja mēs skatāmies tikai uz šo nogriezni, bieži vien mums ir nesaprotams noslēpums. Tas ir tā, kā kādā lielā lugā mums būtu jānospēlē vairs tikai viena īsa aina, viena īsa epizode. Un, kad mēs skatāmies uz šo īso epizodu, tā liekas tik bezjēdzīga. Varbūt mums vienīgais uzdevums ir uznākt uz skatuves un pateikt vienu teikumu. Un mēs sakam, vai tas ir viss? Bet tikai lugas kopējā kontekstā. Mēs redzam, ka šis viens teikums tur izmaina visu šīs lugas gaitu. Redziet, ja mēs skatāmies tikai uz to vienu teikumu, mēs bieži vien to nesaprotam. Tāpēc, ka tas ir daļa no Dieva darba, bieži vien kāds jauns sākums. Un jūs zināt, kā tas ir ar jaunu sākumu. Tad, kad, piemēram, āboli vēl ir tikko aizmetušies, tie ir pavisam skābi, rūkti, tie ir nebaudāmi un negaršīgi. Liekas, kāda no tiem jēga, un kas no tā var labs sanākt. Bet tas ir tikai sākums. Negatavas lietas bieži vien ir nelietojamas un nesaprotamas. Bet laikam ejot, šis lielais darbs, kas reiz ir iesācies, virzās uz priekšu. Un beigās mēs sākam saprast. Mēs sākam saprast savu lomu. Mēs sākam saprast citu cilvēku lomu mūsu dzīvē, pasaules dzīvē. Un beigās, ienākas augļi, kuri nu ir vērtīgi, tie ir saldi, tie ir patīkami. Un redziet, ar cilvēka dzīvi tas mēdz būt ļoti līdzīgi. Pie tam, kādreiz tāda salda, nu, proti viegla, ērta, tāda viegli plūstoša dzīve, nereti beigās izrādās ar salīdzinoši nelielu nozīmi, jo tā ir bijusi centrēta sevī. Tur tie skaisti ornamenti un dekorācijas ir bijušas galvenās. Bet saprotiet mani pareizi, arī tam ir sava vieta. Bet kāda cita dzīve, kura likusies absurdi rūkta un ciešanu pilna. Tā vienlaikus patiesībā tik ļoti daudz ko iemāca. Un tā ir tik svarīga, lai šī pasaule varētu būt. Un es jums došu vienu piemēru, atvainojiet, ja kādu tas skars ļoti personiski. Bet, piemēram, viens bērns, kas vēl pat īsti nav piedzimis, bet jau aizsaukts mūžībā, ir nodzīvojis šķiet tik niecīgu dzīvi. Un tomēr ar to vien, ka viņš vispār šajā pasaulē ir radies, viņš ir pārvērtis līdz nepazīšanai savu vecāku dzīvi. Viņa īsā dzīve ir atstājusi milzīgu iespaidu. Daudz lielāku nekā daudzi pieaugušie, kas gadiem ilgi ir ar šiem vecākiem bijuši kopā. Kas var pateikt, cik īsai vai garai jābūt dzīvei, lai tā būtu vērtīga mūžības priekšā? Un, protams, mēs apskatīsim pareizi. Šīs lietas vienmēr ir ļoti sarežģītas, un mūsu prātam ne jau vienmēr mēs varam tā skaidri to ieraudzīt un pateikt, kādā tieši veidā cilvēks maina pasaules gaitu, kā tieši viņš sevi ieraksta tās mūžīgajā procesā. Bieži vien mēs to varam tikai neskaidri apjaust ar savu sirdi. Un tieši tāpēc apostols bez jebkādas bravūras, viņš tā vienkārši saka, tāda ir mana paļāvība. Es paļaujos uz to. Es ticu, ka Dievs
savu darbu pabeigs. Un tad mēs redzēsim tā nozīmi. Un redziet, tas nozīmē, ka pat tad, kad mēs jau atvadāmies no kāda sev nozīmīga cilvēka, un mēs sakam, viņa dzīve ir noslēgusies, patiesībā nekas nav noslēdzies. Mēs vēl ar vienu te redzam tikai Dieva darba sākumu. Pie tam ļoti interesanti. Sākumā radītājs darbojas viens pats, bez mūsu klātbūtnes. Un viņš rada iespēju mums būt. Tad mēs piedzimstam, un ja mums dota žēlastība, dzīvojam. Un kādu brīdi mēs darbojamies un veidojam šo dzīvi kopā ar radītāju, vai varbūt pretstatā viņam. Mēs nododam liecību par sevi, kas mēs esam, ko mēs gribam. Un tad Bībele saka, mēs aizmiegam. Jo mūsu darba daļa ir noslēgusies. Mūsu iznāciens šobrīd beidzies. Un tālāk atkal darbojas radītājs viens pats. Tikai tagad viņš ņem to, ko mēs kopā ar viņu darījām, un viņš to pabeidz. Proti tādā veidā, ka viņš, sakārtojot apkārtējās lietas un notikumus, piešķir cilvēka nodzīvotajai dzīvei nozīmi. Un gadiem ejot, aizvien vairāk tas atklājas, ka katrs cilvēks ir neatņemama mūžības daļa. Tikai laikam ejot, mēs tā pa īstam saprotam, kas bija tas cilvēks, kas bija mums līdzās, un cik nozīmīgi bija viņa dzīves notikumi. Tā mēs varam saprast Bībelē bieži pieminēto vēsti, ka tikai laikam ejot tiek rakstīts spriedums par to, kas un kāda tad cilvēka dzīve ir bijusi. Un tikai pašās beigās, ne ātrāk. Ātrāk neviens nezin, ko Dievs spriedīs un lems. Bet tikai pašās beigās šajā Kristus dienā. Un cik tas ir žēlastības pilni apzināties, ka tā ir Kristus diena. Tikai tur beigās mēs atkal šo dzīvi, mūsu mīļo cilvēku ar visu, kas viņš ir, ieraugam no jauna. Tikai šoreiz mēs būsim ļoti pārsteigti, cik atšķirīga šī dzīve izskatās tagad. Nevis tad, kad mēs esam ciešanu vidū, bet tad, kad ciešanas jau beigušās. Kāda šī dzīve izskatās no Kristus dienas perspektīvas? Un kādā citā vietā Pāvils mūs iedrošina, viņš saka, ka tas būs brīdis, kad katram būs sava uzslava no Dieva. Katram būs sava alga un savs spožums. Jo, kā jau pieminēju, Kristus dienā, šajā pasaules piepildījuma stundā, kad viss ir dziedināts, kļūs redzams, ka ikviens bija vajadzīgs, un ikviens arī izpildīja savu lielo uzdevumu. Gan apostols Jānis, gan nodevējs Jūda, gan mēs visi, labi un ļauni, taisni un netaisni. Lai kādi cilvēki būtu bijuši, Dievs viņu dzīves izmanto saviem lielajiem, labajiem mērķiem. Protams, jūs saprotat, būs diemžēl arī skumji konstatēt, ka dažas dzīves ir bijušas tādas, kur vienīgais labums ir tā, ka tās ir bijušas mācības stunda pārējiem. Un viss nākamais laiks un nākamās paaudzes ir izmisīgi darījušas visu iespējamo, lai kaut kā labotu pieļautās kļūdes. Un tomēr, beigu beigās iznāk, ka ik viens ir piepildījis Dievu uzdevumu. Un nu mēs varam priecāties kopā ar visiem par šo lielo darbu, kas ir ticis padarīts, par spīti kļūdām, tumsai, ļaunumam. Dievs mūsos ir iesācis labo darbu, radīdams mūsu mātes klēpī. Īsu brīdi mēs esam darījuši darbu kopā ar Dievu, un tālāk Dievs to pabeidz vislabākajā iespējamā veidā.
Un Pāvils saka, lūk, tāda ir mūsu paļāvība. Nevis, ka mēs tagad visu cilvēku dzīves vērtību mēģināsim saskatīt tajā īsajā posmā starp piedzimšanu un nāvi. Nevis, ka mēs iedomāsimies, ka tie esam mēs, kas ar saviem dižajiem darbiem tagad sevi ierakstīsim vēsturē. Bet vienkārši saprast, ka mēs esam daļa no Dieva darba. Un šī Dieva kopējā darbība ir tas konteksts, kurā notiek mūsu dzīve. Un šis Dieva darbs ir mūsu paļāvības un cerības avots. Tas, ko mēs nevaram un nekad nevarēsim, to viņš spēja. Un atkal jūs to zinat, ka pareizs konteksts, pareizs īstais ietvars ir tas, kas jebkuru lietu izceļ un padara īpašu un skaistu. Dubļu kaudzē pat visskaistākā gleznieta bojā. Bet nozīmīgas atmiņas un attieksmi padara īpašu pat visvienkāršāko zīmējumu. Tieši tā Dievs rīkojas ar mums visiem. Mums šobrīd nesaprotams un bieži vien ciešanu pilnus ceļus, kuros Dievs raud kopā ar mums. Viņš ievieto kādā lielākā savas mīlestības ietvarā. Un pēkšņi mūsu dzīves iemierdzas, jo tās caurstrāvo šī Dieva klātbūtne un žēlastības gaisma. Tas ir tas mirklis, kad Dievs nāk mums pretī un viņš saka, tu esi man bijis ļoti labs un mīļš bērns. Es zinu, ka tava loma nebija viegla. Es to zinu. Bet atceries, ka tava dzīve ir bijusi ļoti vajadzīga. Un tagad nāc. Es dziedināšu tavas sāpes. Visas bēdas ir pagājušas. Asaras tu vari noslaucīt. Nāc. Nāc kopā ar visiem un ieraugi, cik vērtīga ir bijusi tava dzīve. Cik ļoti labi, ka tu esi. Un mums, kas šobrīd vēl piedzīvojam tikai šo Dieva darba iesākumu, ir svarīgi ik pa brīdim smelt spēku no šīs Kristus dienas apziņas. Jā, Dievs mūs ir izveidojis. Viņš mums ir devis talantus, viņš mums ir devis vietu šajā pasaulē. Tad viss ir dāvana, mēs neesam to personiski nopelnījuši. Un viņš, paldies Dievam nevis mēs, viņš būs tas, kas beigās noteiks, kāda lielajos mērogos būs mūsu dzīves jēga un nozīme. Bet tagad, pašlaik mēs drīkstam dzīvot, pieņemot lēmumus un nododot liecību par sevi, bet tajos brīžos, kad mums uzmācās īpaši grūti brīži, mēs drīkstam atcerēties, ka Dievs ir kopā ar mums. Ne tikai sākumā, ne tikai beigās, viņš ir kopā ar mums arī tagad. Un iemesls viņa klātbūtnē ir viens vienīgs – palīdzēt mums dzīvot. Izglābt mūs no bezcerības brīžiem, kas rodas tieši tāpēc, ka mēs neizprotam vēl savas dzīves ceļus. Un vēl mēs nemaz nevaram to saprast. Bet tā ir Dieva klātbūtne, kas sniedz iedrošinājumu. Un mēs ejam uz priekšu, par spīti visam. Un līdzīgi apustulim Pāvilam mēs tad varam kādā brīdī sacīt. Es zinu, ka mana dzīve nav viegla. Un tomēr es paļaujos uz to, ka Dievs, kas ir šo labo darbu pie manis iesācis, viņš to arī pabeigs. Līdz Jēzus Kristus dienai. Āmen.